Sestdienu pasākumā sporta laureāts atbalvoja sportistus 10 dažādās nominācijās. Sporta laureāts notiek jau 4. Gadu, taču šogad Talsu novadā var lepoties ar ļoti labiem panākumiem sportā aiz Latvijas robežām. Katru gadu tiek apbalvoti Talsu novada sportisti, lepojoties par viņu panākumiem sportā. Kā dzīs sporta nodaļas vadītājs Aivars Pekmans, 2013. Gads iezīmējas ar ļoti labiem rezultātiem dažādos sporta veidos, un katrs sportists ir spējis uzlabot savus rezultātus. Bija iesūtīts ap 250 anketām. Es uzskatu, ka tie, kas vēlējās izvirzīt savus sportistus, un tie, kas ir kaut ko sasnieguši, ir savu darbu padarījuši. Tā nominēšana jau arī svarīga, bet man uzskats ir sanākt sportistiem kopā, parunāties, izrunāties, kas ir par to gadu padarīts un kas plānots nākamajā gadā. Šogad Talsu novada sportisti visvairāk ir piedalījušies starptautiskas nozīmes sacensībās. Novembrī spēka vīrs Dainis Zāģeris Brazīlijā piedalījās spēka vīru čempionu līgas pusfinālā, kurā kopvērtējumā izcīnīja 4. Vietu. Sporta laureātā Dainis ieguva titulu gada sportists. Arī kvalificējos uz vienu no prestižākajiem turnīriem, kas ir World Strongest Man, kur arī piedalījos šogad, kur piedalās tikai pasaules 30 top atlēti. Protams, nekvalificējos priekš pirmā gada, nu varbūt psiholoģiski nebija gatavs finālam, bet rezultāti nebija varbūt tie sliktākie. Citās grupās būtu bijis ticis arī uz finālu, bet nu, priekš pirmā gada es uzskatu, ka ļoti veiksmīgi arī startējis ar Krievijas prestižākajā turnīrā, kurš ir arī diezgan ļoti prestižs starp pasaules top atlētiem, kurš katrs var kvalificēties, tas ir tieši stieņu vilkšanā no zemes. Un arī esmu otrais latviets, kas ir izvilcis 400 kg no zemes, tas, es domāju, nav maz. Tā kā, nu, arī, man liekas, 25 vispār pasaulē ir vēsturē vilkuši tikai tāds svars, tā kā, nu, bet, nu, vēl ir uz ko tiekties. Nominācijā cerības sportā izvirzīja vairākus pretendentus, taču laureāte ir Sidnija Freimane, kura jau kopš agras bērnības nodarbojas ar jāšanas sportu. Manuprāt, šajā gadā es tieši vairāk esmu sev pierādījusi, jo es arī šajā gadā pirmo reizi startēju olimpiādē. Un tur es izcīnīju 5. Vietu. Ko tev nozīmē saņemt šādu titulu cerību sportā? Tas ir liels prieks pateicoties tiem, kas lika uz manīm cerību. Nākamgad es plānoju apbraukāt varbūt kādu citu valsti, kur arī varētu. Cerību sportā tu domā, ka tu esi pelnījusi šādu titulu? Nu, es domāju, ka šogad es esmu pelnījusi. Nākamajā gadā, protams, ir uzstādīti diezgan augstāki mērķi, jo nu, šis pirmais gads šitanī līgā bija tā kā ieskriešanās gads, un, protams, kad prasa arī daudz augstāks rezultāts. Un tas arī tiks strādāts uz to, lai arī sasniegt augstāks. Nu, lai nu, vismaz kādā posmā ir jāiegūst tas augstākais pakāpiens. Sportveidā jau viss ir grūts, tā nevar izcelt, kas ir grūtākais, kas vieglākais. Nu tā, visā visumā jau smags sportveids, tā domāju. Par atbalstu sportā apbalvoju uzņēmumus IACVS. Šogad titulu labākais treneris ieguvējs ir Sigurds Zujevs. Par labāko skolotāju atzīts Dursupes pamatskolas sporta skolotājs Aivars Eņģelis. Tituls mūža ieguldījums piešķirts Jānim Pētersonam. Šogad paraugs sportā ir Jūris Dadzis, taču entuziasts Aigars Vārna un cerības sportā Sidnija Freimane. Par labāko sporta komandu atzīta floorbola komanda Apelsīns. Gada sportists ir Dainis Zāģeris un gada sportistas titula ieguvēja atkārtot ir Madara Palameika. Ko tu novēlētu varbūt jaunajiem entuziastiem, kas plāno nodarboties ar jāšanas sportu? Nu, ja viņiem tas patīk un ja viņiem tas ir sapnis un ja viņi ir nostādījuši savu mērķi, tad novēl katram to piepildīt. Pats galvenais jau laikam šitenī sporta veidā ir nodrošināties ar ļoti lielu gribas spēku, izturību un galvenais, lai veselību. Tas jau, man liekas, ir pats galvenais. Lai gan panākumi sportā ir ļoti labi, tomēr sportisti nākamajā gadā apņemas tiekties vēl pēc augstākiem rezultātiem –
startējot augsta līmeņa sacensībās. Simona Antaļikaeva, Jurčenko, Jurķis Rudaks, Talsu televīzija –